Laiks steidzās ļoti, ļoti ātri. Nu, pats mēs lasījām kopīgi un bijām kopīgi pagājušajā nedēļā raidījumā laikzīmes. Un jau atkal nedēļa aizsteigusies un šodien ceturtdien, pulksten 12 un 15 minūtes. Un šodien īpašā raidījumā, kas ir kā noslēdzošais raidījums šajā sezonā, priecājos studijā sveicināt Latvijas vasarsvētku draudžu apvienības bīskapu Jāni Ozoliņkeviču. Labdien! Romas katoļu svētās Marijas Magdalēnas draudzes prāvestu Andri Kravali. Dien. Septītās dienas adventistu Rīgas pirmās draudzes mācītāju Vilni Latgali. Labdien. Rīgas Meža parka un Baldonas evaņģelisku luterisko draudžu mācītāju Rolandu Eimani. Sveicināti. Un Latvijas Baptistu draudžu savienības bīskapa vietnieku Rīgas Mateja draudzes mācītāju Pēteri Eisānu. Labdien. Lasīsim šodien apustuļu Pāvilu otro vēstuli un ceturto nodaļu. Nedaudz dažus pantus kontekstam no trešās nodaļas, 17. un 18. pantu. Kungs ir gars, bet kur kunga gars, tur brīvība. Bet mēs visi, būdami atsektu vaigu, atspoguļojam kunga godību. Un kungs, kas ir gars, mūs pārveido pēc sava tēla aizvien lielākā godības spožumā. Tādēļ mēs, kam šī kalpošana ir dota Dieva žēlstībā, nezaudējam drosmi. Mēs esam atteikušies no slepeniem kauna darbiem, rīkojamies bez viltus, nesagrozām Dieva vārdu, bet parādām sevi atklātā patiesībā ikviena cilvēka sirdsapziņai Dieva priekšā. Ja arī mūsu evaņģēlijs ir apslēpts, tad tiem, kas iet pazušanā, kuriem šā laikmeta Dievs ir darījis aklu neticīgo prātu, ka viņi nespēja saskatīt Dieva attēla Kristus godības evaņģēlijas spožumu. Ne jau sevi mēs sludinām, bet kungu Jēzu Kristu, un mēs esam jūsu kalpi Jēzus dēļ. Jo Dievs, kas sacīs, no tumsas atspīdējis gaisma, ir iespīdējis mūsu sirdīs, lai apgaismotu Dieva godības atzīšanu Jēzus Kristus vaigā. Šis dārgums mūsos ir kā trauslos māla traukos, lai būtu redzams, ka spēka pārpilnība pieder Dievam, nevis nāk no mums pašiem. Mēs visādi tiekam spaidīti, bet neesam salausti. Mēs esam neziņā, bet neesam izmisuši. Mēs tiekam vajāti, bet neesam pamesti. Mūs notriec pie zemes, bet mūs nevar pazudināt. Mēs nesam savā miesā Jēzus nāvi, lai arī Jēzus dzīvība atspīdētu mūsu miesā. Mēs, kamēr vien dzīvojam, pastāvīgi tiekam nodoti nāvē Jēzus dēļ, lai arī Jēzus dzīvība atspīdētu mūsu mirstīgajā miesā. Tādajādi nāve darbojas mūsos, bet dzīvība jūsos. Ir rakstīts, es ticu, tādēļ es runāju. Tādā pašā ticības garā arī mēs ticam, tādēļ arī runājam, zinādami, ka viņš, kas uzmodinājis kungu Jēzu, augšām cels arī mūs līdz ar Jēzu un nostatīs savā priekšā līdz ar jums. Tas viss ir jūsu dēļ, lai žēlastība, kas aug plašumā, sasniegdama daudzus, vairotu lielāku pateicību Dieva godībai. Tādēļ mēs nezaudējam cerību, kaut arī ārējais cilvēks mūsos iznīkst, iekšējais, atjaunojas no dienas dienā. Šā brīža ciešanas, kas ir vieglas, mums sagādā pārmēram lielu godības smagumu mūžībā, jo mūsu skatiens nav pievērsts redzamajam, bet neredzamajam. Redzamais ir tikai uz brīdi, bet neredzamais mūžīgs. Brīnišķīga rakstvieta atkal. Nu, man jāsaka, ir katra nodaļa vien brīnišķīgāka.
Un man ļoti šodien pārsteidza un arī iepriecināja šis tāds savu veidu virsraksts – dārgumi māla traukos. Es nezinu, jūs bībelēs laikam tāds nav, un grieķiem arī tāds nav, bet man te jaunajā tulkojumā ir dārgumi māla traukos. O, kas dod spēku, lai tam visam ietu cauri, par ko jau tagad nu pat lasījām, un arī vēl šodien? Spēku dod Dievs, kas cits? Ja mēs paši ar savu spēku vēlamies kaut ko darīt, nu varam jau mēģināt, varbūt kaut kas iznāks. Bet Dievs ir tas, kas dod vēlmi, Dievs ir tas, kas dod spēku un kas arī visu vada un dara, ja mēs viņam paklausam. Spēku dod, un vai arī, nu, protams, Dievs dod spēku, kā mēs lasījām, rīkoties bez viltus un arī nesagrozīt Dievu vārdu. Ir rakstīts, lai gaisma aust no tumsības. Dievs, kas ir sacījis, lai gaisma aust no tumsības, ir atspīdējis mūsu sirdīs. Te, nu žēl, daudz jau nedzirdēs, bet visi mēs savā baznīcas pieredzē zinām, un interesanti, kā tas saskana šodienas rakstuvietu, tādu jēdzienu kā izdegšana. Kad mūsu mīļa amata brāļa izdega, kad izdega ne tikai varbūt mācītāja amatā, bet ja mēs runājam par garīgiem amatiem, piemēram, garīgs amats vīrs un sieva, kāda tur kādreiz izdegšana, vienmēr, ka šķirās, kāds ir izdedzis, kādam tā mīlestības liesma, vairs viņš viņu neusticās, viņš sāk meklēt iemeslu izdegušie cilvēki ļoti daudz šajā laikā. Es baidos vairāk, kā mēs paši sev gribam atzīties. Un man tā kā liekas, ka gars mūs tieši pirms vasaras brīvdienām, ja tādas kādam būs, vai vienkārši pirms vasaras, grib, lai mēs šito nodaļu tā ļoti uzmanīgi izlasam. Man šķiet, ka Pāvils caur svēto garu šeit ne tikai pasaka, nu, pa to izdegšanu, ka tā, nu, ka tā var būt, viņš divreiz atkārto, to tik grūti ir patūkot īstenībā. Gan pirmajā pantā mēs nepiekūstam, gan arī 16. Grieķiski tieši tas pats vārds. Ja? Un tas nepiekūstam vai jaunā tūkojumā vēl mazliet, to ir grūti pateikt, kā, vai nezaudējam drosmi, vai neģīpstam, arī tā var pasacīt. Ja? Nu, tā, proti, ko tas viss nozīmē, tas viss ir, nav viss māla traukos dārgumi, bet izdegšanas nodaļa mūsdienās. Ļoti precīzi. Un varbūt pie šī aspekta arī nedaudz vairāk apstāsimies. Redzi, izdegt un nepārtraukti turpināt degt, bet taipat laikā arī sadegt. Jo paskatieties, nu kaut vai tas elementārais piemērs svece, viņa jau sadeg. Tātad viņa izdils. Pāvils arī par to runā. Mēs, mūsu miesa paliek arvien vājāk. Nu, mēs laikam paliek ar izdegšanu saprotam to, ka caurvējš to liesmu nopūš pusē, ka viņš vairs negrib degt, viņš vairs nespēj. Tā es domāju, vārds izdegšana nozīmē, nevis tai labā nozīmē izdega, visu sevi izlika. Jā. Pa daļai varbūt pat tā ir. Pa daļai ir. Jā, bet pa daļai tikai. Tu gan izdedzi, gan tev arī ir jāsadeg, jeb jāizdeg, jo savādāk jau vai savādāk var. Nu, ja svece nedeg, tad viņa gaismu nedod. Nu, kāda jēga tev degt, ja tev paliek apakšā zem gultas? Nu, tad gultas sāks degt. Man šķiet, ka turpēc gaismeklis dotajā gadījumā svece nav tas labākais piemērs. Drīzāk tāda eļas lampiņa vai kaut kas tāds no Bībeles laikiem, kur šo visu laiku var papildināt. Un mēs zinām, ka arī šī līdzība 10 jaunavām, kur tā eļa pietrūk un pārsvarā to skaidro kā svētā gara trūkumu. Un, teiksim, arī otrā vēstule Timotejam 7. Pants tur ir teikts, jo Dievs mums nav devis bailības garu, bet spēka, mīlestības un savaldības, jeb citos tūkojumos paklausības garu. Un es saprotu, ka šis svētā gara klātbūtne ir tā, kas uztur, un kad, kur ir gars, tur ir dzīvība, un kur gara nav, tur nāk izdegšana, jebkurā vietā, jebkurā laikā. Tas attiecās arī uz, piemēram, ja mēs teiktu vīrs un sieva šķirās, to ar varētu piemērot viņi. Ja kāds saka, es vai es nevaru būt vīrs, vai es negribu būt sieva. Mīlestība. Amen, vai ne? Man arī uzrunāja šī rakstvieta tikai mazliet. Es citādā varbūt gaismā to sapratu, jo man šķiet, ka te Pāvils ļoti skaidri atsaucās uz radīšanas kārtību.
Un viņš saka, ka tad Dievs rada pamazām un atklāja gaismu. Un šī gaisma caur Kristu arī mūsu dzīvē ir atspīdējusi, un tā nenāk no mums. Tā pieprasa cīņu, lai šī gaisma degtu. Un nu, jo vairāk mēs ejam pretī šī gaisma, jo gaisma mūs pārveido, mūsos atklāja šī Dieva godība. Un tā ir tā līdzdalība Dieva dzīvē. Bet svarīgi, nu, to nepiesavināt. Tā nenāk no mums, mēs nesludam sevi, bet tas ir evaņģēlija gaišums. Man liekas skaisti, jo vairāk mēs šo evaņģēliju pieņemam, jo gaišāk mēs kļūstam. Pat varbūt to dažreiz neapzinoties, bet caur to tādā veidā gaisma sasniedz citus. Un dažreiz patiešām mēs varam būt salausti vai cīnamies vai satriekti, vai te runa par to, kā atlēti ļauj sevi spaidīt un vingrināties. Bet es domāju, ka mums... Pat pārdegot vienmēr jāatcerās, ka mums nu, ir virziens, ir ceļš, ir Dieva godība, kas mūs sagaida, bet lai mēs raugamies nevis uz to redzamo un neredzamo. Es pilnīgi piekrītu, ka tas kaut ko, jūs sakat, ka nu, šīs briesmas kalpošanā ir. Bet arī es domāju, ka mums nav jāizmirst tas virziens, tas skaistākais un tādēļ vien. Man liekas, ka piemēram Jānis Kristītājs arī sadega. Jā, bet viņš sadega par tādu lietu un par svētu lietu, par patiesību, pat vēl līdz galam Kristus evaņģēļu neiepazīstams, bet viņa piemērs un viņa tā sadegšana par patiesību ir katrā nu, pravieša uzdevums. Bet vai jums neliekas, ka šodienas laikmetā ir izplatījies taupīšanas, jeb sevis taupīšanas vīrus? Un tur, lai es nepārdegu, lai es nepārcenšos, lai es nepārpūlos, priekš sevis paša gan degs, man nāk atmiņā, paskatoties, kā tas bija ar Dāvidu, jeb ar Salomanu, kurš sacīja pagaidi. Mēs dzīvojam ciedru namā, tam kungam ir vienkārši telts. Un šodien, ja mēs tā paskatāmies, mēs dzīvojam tādos ciedru grebumos un namos. Un priekš tā deg. Kurš ir aizņēmies naudu, piedošana, ka es varbūt tā sāsinu, kurš ir aizņēmies naudu uz sava vārda, lai Dieva nams būtu un Dieva namā. Es nerunāju par afērām, bet no sirds, kungs, es gribu. Jeb, labi, nevajag aizņemties, tas vispār ir nebiblisks princips. Bet labi, tad dod no sevis, man nebūs ciedra nams, man nebūs tas, man nebūs eiro remonts, man varbūt nebūs tas, bet es gribu tur degt. Es drīkstu, man liekas, ka ir divas lietas, ir šī sadegšana un tad ir tā saucamā nodošanās. Un šeit Pāvils saka, ka nu, nododoties, mēs nekļūstam pārcilvēki, viņš saka, mēs topam vāji, bet neesam atstāti. Esam satrieki, neesam pazuduši, topam spaidīti, bet neesam nomākti. Esam dažreiz bez padomu, bet esam izmisuši. Un man liekas, nav iespējams, nu, ja tā var teikt, saņemt Dieva svētību, ja mēs lietās neejam līdz galam. Ja mēs arī, nu, kā saka, nedodam visu, lai kādā situācijā mēs būtu, jo katru reizi sevi iztukšot, Dievs ar mums nu, dot līdz galam. Ja? Un es tādā nozīmē saprotu šo nodošanos par kādu lietu. Bet tā arī ir savu veidu degšana. Jā, protams, bet viņa ir svētīta, tad es vienkārši, nu, ja es pārdegu savā spēkā un savās spēkos, tad... Tu jau minēji ļoti precīzi šo piekto pantu, jo mēs nesludinām paši sevi, bet Kristu Jēzu, faktiski tas ir tā, sludin pats sevi sadegs. Un tu sadegs. Tur tas tulkojums drusku prasās sajust, atkal te Pāvils ir tāda mazliet literāra to teikumu teicis, ja drīkst to vārdu kārtību, jo mēs nesludinām paši sevi, bet Kristu Jēzu kā kungu un sevi kā vergus. Ja, tas ir tā, Jēzu kā kungu, sevi kā vergus. Un te ir, man liekas, bet lai brāļa vēl saka, man liekas, ka te pirmā ceļazīme virzienā prom uz to izdegšanu, ka ne uz sevi, uz to kungu. Tu pats, tev pašam jāsaprot, ka tu jau esi izdedzis. Apmēram tā, no nāvis nebaidās tas, kurš jau ir nomiris.
Ja mums mēs tā kā bija, mēs jau esam miruši. Nav ko baidīties no nāves, jo viņi jau varēja vakar notikt. Tas ir Dieva brīnums, ka es vēl dzīvoju. Ja, un te ir tas pats, tikt prom no tā, es esmu vergs, un ja mēs padomājam, kā vergs jūtās, ja viņš katru vakaru sev pārmetīs, ka viņš ir vergs, viņš pārlūzīs. Viņš vienā brīdī saprot, man ir jāatslēdz jautājums, kas es te esmu, un jākoncentrēs to, kas jādara. Un te ir tas princips, tikt prom no sevis ir neizdegšanas noslēpums. Pirmais, tur būs vēl. Lieliski. Rolands izņēma vārdus man no mutes, un es gribēju uz ceturto vārdu, uz ceturto pantu uzmanību vērst, jo man liekas, te ir tas aspekts, kas ir saistīts ar izdegšanu un ar to, ka cilvēks varbūt aiziet tādā fantāziju pasaulē prom no evaņģēlija, jo te ir teikts, šī laikmeta Dievs ir darījis aklu neticīgo prātu, ka neredz evaņģēliju. Un te ir risks, gan tiem, kas tic, un arī tiem, kas ir Dieva tuvumā, jo kas notika Ēdens dārzā? Nāk čūsk pie Ievas un apšauba Dievu autoritāti, Dievu vārdu, un saka, vai tiešām Dievs labu dara jums vadīdams šādā un tādā veidā. Grib apšaubīt Dievu, un lai neredz viņa labvēlību. Un arī šeit izdegšana sākas tur, kur mēs neredzam kā Kristu visi centrā, bet redzam sevi. Un patiesībā jebkura elku kalpošana ir, ka nevis Kristum pirmā vieta, bet mums vai kaut kam citam. Un līdz ar to, es domāju, tā ir tā problēma, kas ir gan kalpošanā varbūt, gan attiecībās un citur, ka mēs sagaidām kaut ko un domājam, mums pienākās, un mēs nesaņemam. Un kādēļ ir vilšanās arī attiecībās un laulībā vai kaut ko tamlīdzīgi, jo pie altāra es taču redzu tos pārs, un mēs visi brāļiņus redzam, viņi nāk tik priecīgi, tik laimīgi un ar visām savām cerībām, kā būs. Un tad tā mirklī, ka viņi pateikuši to jāvārdu, nu tad viņi nenāk vairs ar cerībām, nu viņi tās jau ir prasības. Viņi sagaida, ka tas otrs to piepildīs, bet no savā vājumā jau mēs nevaram. Un tādēļ arī te ir tas, ka Ir jāredz evaņģēlī to, ka mums nepienākas nekas. Un tas, ja mēs kaut ko saņemam, tad tas ir vienkārši Dieva žēlastība. Par šo, ko glabājam, ko Pāvils saka, šo mantu mēs glabājam mālas traukos. Glabāt mālu traukos, tas ir atgādinājums par to, no kurienes mēs esam ņemti. Jo no zemes mēs esam ņemti, un par zemi mēs paliksim mūsu miesa. Līdz tiks uzmodināta jauna miesa. Un mēs tajā pašā miesā, kura bija Ādamam, Ievai, Jēkabam un tā tālāk, un Īzakam un Abrāmam vienalga vai apustuļiem pārējiem, mēs šo Kristus patiesību glabājam šajā miesā. Miesa mums nav mainīta. Mainīts ir mūsu uzskats, vainīta ir mūsu domāšana, vainītas ir mūsu vēlmes un atziņas. Varbūt, ka mums cilvēkiem ir nepareizs priekšstats par, kas ir spēcīgs. Spēcīgs mums ir, nu, labi, jā, un tu esi spēcīgs. Tīri fiziski, cilvēcīgi, kā vīrietis spēcīgs. Un taipat laikā tu pats to zini, cik tu esi vājš. Un trausls, māli, trauks. Tas pats uz mums visiem. Tāpat arī man. Kaut kāds spēks ir, bet tāpat laikā trausls, māli, trauks. Es varbūt negribu. Un negribu atļaut radīt tādu priekšstatu, kad es esmu māli, trauks. Es radu priekšstats zels svecis. Visur kā iet vienalga. Jēzus Kristus vārdā būs, tas būs, tas būs. Viss notiek. Un, nu, es varu radīt tādu priekšstatu. Es esmu redzējis cilvēkus, kur rad tādu priekšstatu. Grāb cilvēkus, kuri sēž ar ratiņos, rauj kājās, ar vienu roku tur vīra, ar otru roku ratiņus vidē uzņem, pēc tam sēdien atpakaļ un aizstum. Tas ir tēlo, cik vareni Dievs mani lieto. Praktiski Dievs nelieto. Bet cilvēks cenšās parādīt, cik es ir liels, cik varens. Ir savādāk, ja mēs apzināmies to patiesību, ka es esmu tikai māls, es esmu tikai māla trauks. Es esmu trauks nozīmē, ka trauks ir kādam īpašumā,
un kāds viņu lieto. Šajā gadījumā mēs varam skaidri un noteikti pateikt. Mūsu māla trauks pieder Dievam, un viņš viņu lieto. Viņš var šo trauku nolikt, nelietot kādu laiku. Tur var būt viss kārtībā. Un bieži vien rodās vislielākā problēma tad, kad mūsu māla trauks ir nolikts, un mēs skatāmies visus pārējos lieto, a es kā trauks stāvu. Nezinu, kāpēc mani nelieto. Un tu pats sāc lietoties. Un tad es cenšos pats, un pašam nekas nesanāk, un tad rodas tas, ko Rolands teica, mēs izdegam. Mēs esam briesmās, kā tas var būt, ka mani vairs nelieto. Vienkārši Dievs varbūt dev atpūt. Jeb atkal vai nav vēl kāds variants, ka mēs paši sākam sevi uzpildīt ar visu ko. Nu, domājam, ka esam gudri, spēcīgi un vareni. Tā ir viena no lielākām problēmām cilvēkiem, kurus Dievs lieto. Es kādreiz esmu stāstījis tādu interesantu momentu, es atkārtošos, kādreiz Tallinā lūdzu Dievu par, man vajadzēja lūgt, nu, es gāju ar kopā ar citiem lūgu Dievu par slimiem. Un iekšējā balss man saka, tu neesi cienīgs lūgt, jo tev nav visu grēku piedot. Es saku Sātan, es lūdzu Dievu, lai Dievs man piedot, un es esmu tīrs, un es varu lūgt. Es katru reizi, kad es gatavojos lietām, es pārbaudu sevi, tas ir ļoti nopietni. Un tad, kad es beidzu lūgt, redzami šis cilvēks kļūst vesels, redzami. Un ziniet, kāda balses dzirdu, tas tikai tevs dēļ, tas igauns, tas nebija cienīgs. Sabodiet, vēlns ir klāt, lepnība. Un viņš grib tevi noteikt izdedzināt. Jā, un pret nepakļaujies viņam. Pret izdegšanu, man liekas, arī viena no tādām mazām lietām, kas palīdz, ir nu, smaidīt biežāk nekā tu to dari. Un viens smaidam pa to malu trauku, man liekas, nav nejauši, kā angļu rakstnieks Alans Milnes ar Vinnī Pūkas tās tā ir ielicis, kad nes māla podiņu ar medu, un tai ceļā uz to gala punktu izēdās tas saturs, un paliek tikai tas trauciņš vien bez satura. Un tad ir ļoti skaisti, kā Vilnis teica, ka ne svece, bet tā lampiņa. Ir jāpiepilda, jo nav tas trauks svarīgs, tas saturs ir svarīgs, jo tas trauks agri vai vēlu, izbeigsies, saplīsīs, sašķīdīs, māla, tas vārds ir arī tāpēc, ka tieši tā, kā jūs jau te minējāt, nu, tas trauslums ir pasvītrots. Un tad ir tā, ka tai māla trauka teikumā, lai spēka pārpilnības, tur ir pretruna, māla traukā nav spēka pārpilnība. Nu, apmēram, tas ir salīdzināts tā, ka, nu, ka viens ņem no māla uztais āmuru un cer dzelzi kalt. Un te tas ir pateikts, ka spēka pārpilnība it kā kad izdodās, un te ir tas mūsu māla trauks, ja tas kungs ieliek saturu, paliek stiprāks pa dzelzi un izmaina šo pasauli tā, kā mēs jau redzam farizēji jau Jēzus laikā ķēri pie galvas, kas te notiek, visa pasaule jau viņam staigā pakaļ. Trauslā miesā Jēzus bija nācis, viņš saka, man pat nav dzīves vieta, bet tie saķer galvu un varenie saka ar visiem saviem zeltiem un varām. Visi iet līdz, kaut kas jādara, ir traki. Te tas ir, mēs māla trauki esam un paliekam, bet ja viņš to satur uzpildi. Ir tādi trauki godam un trauki negodam arī sacīts, jā, un, teiksim, jau trauki bagātībai, un parasti tādas dārga lietas kaut kādas glabā tādās īpaši dārgās arī lādītēs vai kaut kādos tādos, nu, trauciņos, jā, kaut kādās. Un šajā gadījumā tas māla trauks, tas ir tas vienkāršais, tas prastais trauks. Pirmkārt, mēs runājam par to, ka viņš ir neizturīgs, bet otrkārt, viņš ir domāts nu, tādām lētām lietām, ikdienišķām. Bet šeit runa ir par šo Dieva godības gaismu, kura caur Jēzu Kristu ir ienākusi pasaulē, kas ir glābšanas gaisma. Būtībā pats vērtīgākais, kas ir šajā pasaulē, tiek pasniegts caur vienkāršiem cilvēkiem. Caur cilvēkiem, kuri dzīvo mums līdzās un kurus bieži vien tāpēc nepieņem, kā arī Jēzu Kristu. Vai no Nācaretes var nākt kaut kas labs? Un tad, kad viņš atnāca uz Nācareti, tas taču ir Marijas un Jāzepa dēls. Jā, piekritīsiet, ka gaisma viena pati bez spēka nav nekas. Ir tīpaši kristietībā. Kristus gaisma vienmēr nāk ar spēku. Gan pašu cilvēku, piepildi, jo, nu, kuram patiktos, Roland, drīkst, es par tevi lasīšu. Nu, tu atļaus? Lasi, tu teikšu. ko, vai to labo, vai to slikto, tu pa mani teiksi. Tagad jāklausās. Nu, protams, kāpēc tad es tev prasu atļauju, tad jau laikam slikto.
Rolanda, tu tāds spaidīts, salausts, mūžīgi neziņās staigāja, izmisis, vajāts, pamests. Brīžiem tev var redzēt notriekt zemē. Un faktiski tāda uzvarošais kristietis kaut kā tā īsti es tā kā nemaz tevi neredzu. Kāpēc es varbūt tik asi šo te tā mēģinu parādīt? Te ir tā, es redzu tā izdegšana, jeb tas mums šodien radīts priekšstats, ka kristietim ir visur ir jābūt nekad tu nekrīt, nekad tu neslimo, nekad tev nav trūkums, tev nekad tu neesi varbūt pat nepaēdis, jeb tev nav ko ēst, tev nekad tas nevar būt. Tad ar tevi kaut kas nav kārtībā. Šeit es lasu, un mēs tiekam spaidīt, salausti, neziņā. Un ziniet, kāpēc es šo akcentēju? Pienāks brīdis, kad tas notiksies katra dzīvē. Vienalga, ne jau visi buķet, lai Dievs ir žēlīgs mums, bet kaut vai daži šie, kad tu tiec salausts, kad tu esi neziņā, un mēs katrs esam piedzīvojuši jau tādus brīžus, kad esam neziņā. Un taipat laikā esam neziņā, bet neesam izmisuši. Esam izmisumā, bet mums ir paļāvība uz to kumu. Visus četrus kā tādas ceļa zīmes tajā neizdegšanas ceļā. Jā. Neesam nomākti, neesam izmisuši, neesam atstāti, jā, neesam pazuduši. Jā. Lai kas ar mums notiek, te pasaule vairs nevar, neesam, šie četri neesam, stāv pretī jebkurai pasaules uzbrukumam. Nav nekas tāds, kurš varētu kaut ko no šī atcelt. Jebkurai ja ir atcelt, stratēģija. Tad ir atkal tas podiņš, kā tam vinniem pūkam ir iztukšojies, un tad vai nu jāņem baloniņš jāliek iekšā, un viņš atkal iegūst nozīmi, ja? vai nu kaut kā citādi, jo tas nevar notikt, tad, kad tu saproti, ka mēs esam saņēmuši svēto garu, un tad, ja tu kādreiz tīri šajā māla miesā sajūties, nopūties un izmisis, tad tu uzreiz zini, tad ir atkal jāatjaunojās garā. Bet tad tas, ko tu sacīji, vairāk jāsmaid. Tad, kad tu esi izmisis, tad sāc smaidīt. Tas būs tieši tik pat liela kļūda, kā uz astrām rēģēt. Jo tas, ko tu teici, ir pareizi. Tu manī to vari redzēt. Un ja tu dzirdētu manu grēksūdzi, tev pavisam vēl būtu vārdi jāsaka. Bet Pāvils saka, mēs neņemam vērā to, kas ir redzams, bet to, kas neredzams. Tātad, sakiet, vai kāds uztrauktos pa slimību vēzis, ja viņš pāriet vienā dienā? Vai kāds vispār par to runāt, ja tas būtu tāds, nu, vai man vēzis, bet nu, līdz vakaram būšu veseli. Nē, bet Pāvils to arī saka, redzamais ir laicīgs. Tas viss, ko grēksūdzē, tu zini par mani vai nezini, tas, ko tu aprakstī, tas viss ir pārējošs, neredzamais mūžīgs. Vai manī ir Kristus mīlestība vai nav, tas un ir tas. Tas ir viens otram, lai redzētu, bet pats galvenais pašam sevī saskatīt, jo tas ir ļoti svarīgi ir šodien saskatīt to spēku, ka mīļiet tie apstākļi, jeb tās situācijas ir vēl kaut kas, kas liekas, ka pretrunā ar apsolījumiem un svētībām. Bet apsolījumi un svētības viņi jau paliek. Man šī te Pāvils arī saka, kā mēs to sevi varam saskatīt, pieņemt, piedzīvot un ļaut tam notikt. Un viņš šeit runā par Kristus ciešanām. Viņš saka, mēs visi nesam Jēzus miršanu savā miesā. Man liekas, ka tūkums varbūt nav pārāk veiksmīgs, bet nu ne par velti evaņģēļos tik liela vieta ir Kristus ciešanām, tik detalizēti sīki ir aprakstīti ar to domu, ka Kristus arī ļoti labi pazina šo stāvokli, viņš gāja tam cauri, lai šādā brīdī, esot vienots ar viņu, viņa spēks varētu būt tevi pilnīgs. Man liekas, ka nav iespējams palikt šādā stāvoklī vajāts un neatstāts, es esi atrieks, bet neesi pazudis. Ja tu neuzlūko Kristu un saproti, ka Kristus nu, ir tev blakus, viņš iet pa priekšu un viņam nav svešs stāvoklis, ko tu arī piedzīvot. Jo man liekas, ka bieži vien šodien ir tā grūtība, mēs domājam kristietībā, nu vajag piepildīties, vajag tiešām būt uz āru un spēcīgiem un vareniem un ar argumentiem un izglītotiem, bet ja mēs nepieņemam arī savu vājumu, tad mēs neejam to ceļu kā Kristus, kas iztukšojās. Un man gribas teikt, ka nu, kristietība ir šī podiņa ar iztukšošanu, pirms, lai tā žēlastība varētu tur būt.
Jo bieži vien, ja mēs sevi caur grēku sūdzi, caur atgriešanos, caur, ja tā var teikt, nāvisam, egoismam, nu, nemirstam, ja, tad arī, nu, patiesībā kungs, nu, tā kā ar mums, ar cimdiem, viņš nevar mūs, nu, tā. Jā, bet, tu zini, viens arī moments ir, ka šodien tiekam mācīti, lai tu neesi zaudētājs, jeb lūzers, jeb vienalga, lai tu vienmēr esi vinnētājs. Un tad tu esi gatavs visu ko darīt, pat sagrozīt Dievu vārdu, lai tikai tu būtu vinnētājs visās jomās. Tu, jo, tu ne, jo vājais, nu, sabiedrībā, nu, kā tu izskatīsies tāds vājš? Jā, bet laikā mēs, nu, es domāju, brāļi piekatīs, bieži vien tieši cilvēks savā slimībā, kādā pārbaudījumā, kādā, nu, dzīves satricinājumā atklāja kungu, redz savas dzīves trauslumu. Un, jā, un tas brīdis, un ir daži, kas varbūt tajā brīdī ir novēršās. Tā arī var būt. Bet tomēr kungs tādā brīdī ir īpaši tūmi pieejams. Un dažreiz kungs to pieļauj, ka mēs tādā stāvoklī arī nākam pie viņa. Un tas ir žēlistības brīdis, jo Kristum tas bija ļoti pazīstams. Mēs varbūt sākumā zaudējam. Mums liekas ceļā, ka mēs zaudējam. Bet praktiski, ja mēs ejam uz noteiktu mērķi, mēs varam ciest ceļā zaudējumus, grūtības, bēdas, ciešanas. Bet ja mēs skatāmies uz mērķi, kristietis vienmēr noslēguma būs ieguvējs. Viņš nekad nebūs zaudētājs. Latviešiem ir tāds labs sakamvārds. Smejās, gardāk smejās tas, kas smejās pēdējais. Kristietis vienmēr smiesies pēdējais. Tad, kad viņš nonāks debesu godībā, cauri visām grūtībām, bēdām, ciešanām, ejot. Kristus nav teicis, es tevi vedīšu tagad tā pie rociņas un viss būs labi. Kristus teica, pasaulē tev ir bēdas, bet tur ir droši prāt, es pasauli uzvarēju. Viņš runā par to, viņš neslēp, ka būs bēdas, problēmas. Viņš saka, skaties uz ticības gala mērķi, tad tu aizsniegsi. Un ja mēs tā daram, tad mēs spējam uzvarēt. Ja nē, mēs skatāmies uz to, kas zem kājām, mēs nekad neaizsniegsim mērķi. Šeit kādā no angļu tūkojumiem ir sacīts, ka tad, kad mēs sastopamies ar ciešanām, kad mēs ciešam pie miesas, tad mēs pasaulē atklājam Kristus ciešanas. Mm. Un pasaule labāk, mēs paši un citi labāk saprot Kristus ciešanas. Un tas, tā doma šajā tekstā ir arī tāda, ka tad arī Jēzus dzīvība caur mums atklāsies. Jo atklājoties ciešanās, mēs varam atklāt arī šo dzīvību, jo kādēļ tad mēs saglabājam šo prieku, nu, pat nevarētu teikt prieku, bet šo drošību un ticību un cerību šais ciešanās grūtībās, te angļu tūkojumā mums spiež no visām pusēm grūtības un problēmas. Un tad mums spiež no visām pusēm, mēs neesam izmisuši, mēs neesam salausti, mēs neesam satriekti, un mēs nesakām, ka mēs esam pazuduši, mēs apliecinām, ka mēs esam glābti. Un tur ir tas paradoks, ka šajā nomāktībā būtībā, šajā depresijā, šajā izdegšanā, mēs neesam pazuduši, bet mēs esam ticības pilni un varbūt pat proporcionāli grūtībām pieauga ticība. Es gribu paturpināt, jo man liekas 16. Pantā ir teikts tā, ka tas iekšējais cilvēks atjaunojas ar to, ka tas ārējais miesa cilvēks mirst, un patiesībā, ja nav ciešana, ja nav šāda vingrinājuma, mēs garā nekļūstam stipri. Tad nu, tas, teiksim tā, ka kristietībā ir priekšnoteikums, kas tevi sagatavo mūžīgai dzīvei. Ja nē, tad... Vai tu gribētu atzīt, tad eldējot miesu Kristus Jā. Kalpošanā, Jā. Gars atjaunojās, ļoti man liekas laba tēze. Ja runā par tiem lūzeriem, tad es domāju, tad mums ir jāskatās uz Kristu, kas ir pie krustu, un viņš tajā brīdī vislielākais lūzers. Visi apkārtējie saka, mēs tev ticētu. Vispār tas, ko tu teici, bija sakarīgs, bet mēs pat tev ticētu, ja tu tagad apliecinātu savu spēku. Sūti eņģeļus, lai tā un kāplējā, un mēs būsim tavu mācekļi. Un tajā mirklī liekas, ka viņš ir vislielākais zaudētājs un ka viņš ir nejēga. Bet tāpat laikā viņa spēks atklājas trīs dienas vēlāk, kā vēl nekad. Un tādēļ man liekas tā velna viltība, un arī pa ko šeit Pāvils raksta, ka šīs pasaules dievs, tad 4. Pantā, apstulbotās acis dara neredzīgas. Viņš mēģina mūsu skatu punktu novirzīt no mūžīgā uz šo laiku.
Un arī kristiešiem mums ir jāuzmanās, ka mūsu arī mācītājiem, ka mūsu sludināšanā, mācīšanā neieviešās, nu, teiksim tā, ka dominē ētika. Nu, mēs mācam, nu, jums būs dzīvot vienā veidā vai citā, bet mēs nesludinām par Kristus godību, par Kristus augšāmcelšanos par mūžību. Ka patiesībā mēs tikai nu, skatāmies uz šo laiku vien, tad Jā. Mēs daļēji spēlējam jau to spēli, ko patiesībā vēlas gribētu, lai mēs daram. Viltojam Dievu vārdu. Nē, nu ne jau, ka vienmēr sagrozam, tas jau ir jauniem motīviem, bet kaut kur tas godības motīvs pazūda. Kāpēc es par to mācītāju izdegšanu nepateicu tas teikums, ka Pāvils raksta tajā kontekstā, ka viņš jau ir sludinājis, ka jau otrā vēstule un tās draudzes grupas tomēr neklausa visas viņa vēstulē. Proti, viņš raksta no tās pozīcijas, kur nu, tu esi darījis, nu jau gadi pagājis, tu esi rakstījis, tu esi izlicies. Un liekas, ka nu, nav tā rezultāta. Liekas, ka nu, varbūt vēl tipu, varbūt kaut kas jādara. Un tomēr... Un te ir tas, ko Jānis sacīja par uzvaru. Šodien mēs nelasam to grupu vadītāju rakstīto. Bet šī Pāvila, kurš sevi nosauca, tie grupu vadītāji sev nesauc pa malu traukiem, pa vājiem, pa tādiem, ko mēs vēlāk lasīsim, Sātana eņģelis dauza tavu miesu, lai tu netapt iedomīgs. To neviens no viņiem neteica. Bet mēs šodien, 2000 gadus vēlāk, šo māla trauka rakstītos vārdiņus, kurš pats sevi nosauca, manus vārdus pat nebūtu vispār jāatcerās, bet te ir vārdi no augšienes. Un tad ir Tad tā viena lieta, ko es tā kā lūgtu, ja tā Alvalds piekrist, ka mēs noslēgumā, man tiešām gribētos brāļi, kā aizlūdzam pa tiem, nu, pa tiem, kur ir sadeguši, izdeguši vēl tā, nu, kuriem vairs nav spēka stāvēt Kristus ierindā, kur ir vienādu vai otrādu pakrituši. Es zinu, tādu nav maz, un es zinu, ka viņi jau nesadzird droši vien šo raidījumu, bet tam kungam vismaz pateikt, ka kamēr viņi stāvēja, mums bija labi. Ļoti svarīgi, es redzu baznīcā kādreiz, ja kāds deg krīta, uzreiz tā gandrīz aizmirst, ka 10 gadus nu, bija labi, paldies Dievam par to. Un reizēm es redzu velnu var padzīt, ja atgādina cilvēkam, ka viņš ir Dieva bērns un ka caur viņu Dieva gars ir darbojies. Jo tagadējās grūtības, kas ir vieglas, dod mums neizsakāmi lielu mūžīgu godību. 3 pārus, lai pamanam. Tagad ne mūžība, vieglums, smagums, ciešanas godība. Pāvils to visu saliek kopā ļoti īpatnā, to teikumu nevar tā pat izrunāt cauri, bet šie 3 tādi īpaši pāri, viņi stāv savstarpēji īpatnā saistībā ļoti. Jaunajā tulkojumā pat ir sacīts sagādā pārmērē pār pārēm lielu godības smagumu. Mūžībā. Jā, tas smagums ir, patiešām jo ir vieglums un smagums, jā. Ciešanas ir vieglas, godība milza smaga, jā, tā, nu, smieklīgi iznāk drusku, bet Pāvils tā ir parādi, jā. Jo ciešanas ir vieglas, to aizskalos, vējš aizpūtīs, jā. Bet godība Tāpēc, ka smagums, beigsies, tas paliek. Jā, viss beigsies, lai kas šodien notiek, tam visam būs beigas, bet mīlestība paliek, Dievvārta paliek. Noslēdzot mūsu šo sezonu, un ko jūs gribētu sacīt mūsu klausītājiem, skatītājiem, Un arī mums katram, kādā veidā saglabāt, jeb kā atjaunot varbūt šo gaismu, šo spēku, šo lūkties, un kā vēl vairāk pievērst uzmanību tam, ka tu esi tikai malu trauks, un nesatraucies par to, ka tu esi malu trauks. Nu, tev nav jābūt vara bļodai. Piedošana par salīdzinājumu. Nu, es gribētu lasīt Alsus man skatās otro pantu. Te ir rakstīts, bet mēs atraisīšies no slepenām kaunulietām. Nedzīvojam viltībā, necviltojam dieva vārda, bet pauzdami patiesību, nostājamies nevainojami katra cilvēka sirdsapziņai dieva priekšā. Es gribētu likt pie sirds katram klausītājam. Neviltot, negrozīt Dieva vārdu, bet lasīt tā, ka viņš ir rakstīts, pieņemt to, un tad mūsu māla trauks spēs aizsniegt debes godību. Es atkal varbūt novēlētu 18. Pēdējo pantu šajā nodaļā, kur Pāvils saka, jo mēs neņemam vērā to, kas ir redzams, bet to, kas nav redzams, jo redzamais ir laicīgs, bet neredzamais mūžīgs. Un varbūt, ka viena no lielākajām mūsu problēmām ir tā, ka mēs pārāk daudz uzmanības veltam tam redzamajam un zūdošajam, bet tieši to nezūdošo mēs tā noliekam otrajā, trešajā, reizēm varbūt pat vēl tālākā plānā.
bet man šķiet, ka tieši Dieva vārds ir dzīvs un spēcīgs, un arī šodien viņš mūs uzrunā, un es vēlu, lai mēs, jebkurā situācijā, jebkuros spaidos grūtībās, varbūt pat mēs esam vīlušies Dievā, ka Dievs nav piepildījis mūsu vēlēšanās un atbildējis mūsu lūkšanas un svētījis mūs tā, kā mēs gaidījām, bet šī nodaļa tieši parāda to, ka raudzīsimies vairāk uz to neredzamo. Dievs ir uzticams. Es gribētu teikt, ka tas, kas palīdz tādu realitātes sajūtu par to māli trauku saglabāt, ir tas, ka mēs saprotam to Kristus upuru maksu par mums, jo tā bija līdzvērtīga, viņai bija jānosedz mūsu grēku, jo lielāks upuru maksu, jo acīm redzot, lielāks ir bijis mūsu grēks. Un tādēļ arī 5. nodaļas 21. pants viņu, tas ir Kristu, kas grēku nepazina, viņš mūsu dēļ padarīja par grēku, lai mēs viņā taptu par Dievu taisnību. Un tur, kur vajadzēja būt man, nostājās viņš un ieņēma man vietu. Es gribu aicināt pieaugt tikai vienā lūkšanā. Man nevajag tavu, bet tevi, Kungs. Un tad es novēlu, lai visiem ir tas, kas man dzīvē kādā reizē notika, kad tu šo lūkšanu esi iemācījies. Kad tu pēkšņi dzirdi, ka viņš tev ar to pašu atbild. Man nevajag tavu darbu un nedarbu, sekmes, nesekmes. Tevi man vajag, saka tas Kungs. Ja ejot Kristus mācekļa ceļu vai arī stāvot izvēles priekšā, vienmēr būs jāatsakās un kaut kas ir jāzaudē. Un lai mēs saprotam, ka tieši to darot, zaudēt, mēs iegūstam. Jo Kristus dara mūs bagātus un dažus pantus tālāk. Pāvils saka, mums varbūt šķiet, ka mēs tiekam izģērbti, bet īstenībā mēs tiekam pārģērbti. Un mēs tiekam sagatavot tai godībai. Un šī godība ir svētā gara klātbūtne. Jau šeit mūsu vidū lūkšanā, mūsu draudzēs Dieva vārdā. Un lai mēs vasarā meklējam un dzīvojam gara spēkā, lai meklējam tās svētības vietas, kur mēs tiekam pārģērbti un vairāk ietērpti tajā mūžības godībā. Paldies, brāļi, jums, lai Dievs bagātīgi svētī jūs, cienījumie radioklausītāji un skatītāji, tā ir Dieva žēlastība. Mēs kopīgi varam lasīt viņu vārdu, vēl vairāk to izprast, saprast, pateiksimies, neaizmirsīsim pateikties par to. Un arī savās aizlūkšanās katru no brāļiem paturēt, jo kā jau lasīju šies te spaidi un salaušana un neziņa katram ir. Un varbūt, jā, šeit raidījumā izskatās visi spēcīgi un vareni, bet patiesībā mēs nezinām, bet patiesībā mēs varam arī teikt to tāpat kā Pāvils. Ir šī neziņa, ir, bet tāpat laikā mēs nekad neesam apmaldījušies, mēs nekad neesam pazuduši, un tā ir fantastiska Dieva žēlastība. Paldies jums visiem, un noslēdzot šo sezonu, es gribētu aicināt Jānu tevi, ka mēs lūdzam, un arī, ka mēs aizlūdzam par tiem, kur ir varbūt gan izdeguši, pārdeguši, gan arī par tiem, kuri ir pasaules gara apstulbināti, kuru ticība faktiski ir tā sagrozīta, ka viņi domā, ka tic, bet patiesībā iet pazušanā. Lūdzu. Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka mēs esam šeit, ka mēs varam kalpot Tev un dzirdēt Tev balsi, bet, Kungs, mēs lūdzam par tiem, kuri, kā Elijas saka, Kungs, esmu dedzis dēļ Tava darba, un tie nu meklē manu dvēseri. Dievs, es lūdzu par tiem, kuri ir sadeguši Tava darbā, meklēdam iespēju nest Tavu vēsti cilvēkiem, kas Tevi nepazīst. Cilvēkiem, kas Tevi nepazīst un neklausa Tevi, Dievs, es lūdzu, aizdedz viņu sveces no jauna. Lai no jauna deg viņos Tava gara uguns, Tava gara žēlastība, miers un prieks, no Tevis lai piepilda viņus. Dievs, mēs lūdzam par tiem, kuri šodien vilto Tavu vārdu, kuri šodien sagroza Tavu vārdu. Dievs, runā uz viņiem, atklāj viņiem, ka Tavs vārds ir negrozams, ka Tavs vārds ir paties, dzīvs
un varens. Tad, nu, tēvs, mēs lūdzām, svētī katru vienu, kas piesauc tavu vārdu, parādi viņiem gaismu, tavu gaismu, ka ieraugam mēs, ejot dzīvē, tavu žēlastību, tavu varenību un tavu spēku, ko tu esi līdzis mūsu māla traukos. Dievs, es šodien lūdzu par šeit, par brāļiem, kuri šeit kopā ar mani. Tēvs, mēs dosimies šeit vasaras atvaļinājumā, Dievs, bet mēs zinām, ka darbs, tavs darbs turpinās, un mēs to darīsim. Glābēji Jēzu, es lūdzu, svēti mūs, iepriecini mūs ar tavu garu un tavu spēku, lai kad septembrī nāksim kopā, tava gara klātnība un tava gara svētība būtu daudz lielāka, varenāka un spēcīga. Dievs, svētī kristīgo radio, svētī kungs šo radio, kas skan un nes tavu vēsti tiem, kas tevi pazīst un arī tiem, kas tevi vēl nepazīst. Dievs, tēvs, dēls un svētais gars. Amen. Amen. Laika zīmes izskan. Un, ja tas kungs atļaus, tad piepildīsies tas, ko Jānis ir lūdza. Septembrī atkal tiksimies. Paldies jums, lai Dievs jūs bagātīgi svētī visu labu.